Kas bija mūsu revolucionārais pieteikums? Kad mēs galveno ieeju no Lāčpēšies pārceļam teātrī uz pagrabu. Tad visas šīs teritorijas mēs izrokam pagrabu stāvu, kāds tur nekad nav bijis. Un šai pagrabu stāvā mēs ieliekam dekorāciju darbnīcu. Jaunā Rīgas teātra rekonstrukcija būs nepieciešams apmēram 31 miljonus eiro. Tas ir par 12 miljoniem vairāk nekā tika rēķināts pirms 4 gadiem. Mēs to neuzskatām par sadārdzinājumu. 19 miljoni šā projekta realizācijai būvniecība plus tehnoloģijas bija pieņemta 14. Gadā bez projekta, bez precīziem būvniecības apjomiem. Gal galā pat nebija zinām kvadrātmetri, cik tiks iegūti, nebija zināmas vajadzīgās tehnoloģijas. Mēs tagad esam noskaidrojuši, cik tas maksā. Ja salīdzina būvniecības izmaksas uz vienu kvadrātmetru, pēc 2014. Gada aprēķiniem Jaunā Rīgas teātra rekonstrukcijas budžets ir pielīdzināms Ādažu un Stopiņu kultūras centru renovācijas izmaksām – ap 1,5 eiro kvadrātmetrā. Un tas tādai valsts nozīmes kultūras celtniekā Jaunais Rīgas teātrs ir krietni par maz. Salīdzinājumam, Dzintaru koncertu zāles slēgtās zāles kvadrātmetra būvniecība izmaksāja gandrīz par 3000 eiro vairāk. Mūsu finanšu ministrē un Latvijas valstī ir jāapzinās. Nu, ja kaut kas ir ievilcies pa 2 gadiem, tad tirgus situācija tāda, kāda viņa ir. Un ir jādara viss, lai mēs sāktu būvēt. Arhitekte Zaiga Gaila, kur izstrādājas Jaunā Rīgas teātra ēkas rekonstrukcijas projektu, sola, ka Latvijas valsts iegūs pasaules līmeņa teātra ēku ar 3 zālēm, vairākām mēģinājuma telpām, pazemes darbnīcām, visaugstākā līmeņa akustika un skaņas izolācija, kādas nav nevienam citam teātrim vai koncertzālē šobrīd Latvijā. Es garantēju, ka teātris būs skaists, ka viņš nebūs sterils. Kad mēs saglabāsim to garu, viens ir tā vēsturiskā sajūta. Otrs darbam ideāls telpas, zālēm ideāla akustika, ideāla redzamība un svaigs gaiss. Lai tas viss kļūtu par īstenību, turklāt noteiktajos termiņos, valsts nekustamajiem īpašumiem 2 nedēļu laikā jāizvērtē 2 būvniecības kompāniju piedāvātās izmaksas un jānosaka rekonstrukcijas veicējs. Nākamais solis ir jautājums kultūras ministrijai un finanšu ministrijai, kur ņem finansējumu. Jūs pieļaujat, ka kultūras ministrija šo summu apstrīd? Iepirkumu var apstrīdēt iepirkumu dalībnieki. Protams, var izlemt nebūvēt. Ja finansējumu nav, tad var atcelt rezultātu un nebūvēt. Bet tā jau ir izlemšana. Kamēr jautājums, kur un kā atrast nepieciešamo finansējumu Jaunā Rīgas teātra rekonstrukcijai paliek atklāts, kā gala termiņš, kad objekts jānodod eksploatācijā, ministru kabineta noteikumos noteikts 2021. Gada 31. Janvāris. Aneta Lesīte, Edgars Bite, Latvijas televīzija.